Re, viss ēters ir te! Un brīžos, kad diskusijas kļūst pārāk, kaismīgas premjeras un veselības ministrs apsauc savus kolēģus atgādināt, ka šobrīd situācija ir kritiska un garām runām vairs nav laika. Lūdzu video. Mums ir divas izvēles. Vai nu iet šo ceļu, ko mēs esam izrunājuši, vai iet otru ceļu, kas būtu faktiski slēgt visu uz kādu laiku. Mums ir krīze, mums ir ārkārtas situācija medicīnā. Mums mediķi, epidemiologi un infektologi faktiski lūdza slēgt visu to starp vakcinētiem cilvēkiem. Es tiešām aicinātu uz saprātu lēmumu pieņemt.